Spītējot spēcīgam sniegputenim aizvadīts par tradīciju jau tapušais Madonas tautas slēpojums, kas kopā pulcēja teju 500 sportot gribētājus no visas Latvijas un kaimiņu valstīm. Gatavojoties sacensībām sporta bāzēs Meseres sils tika sagatavota 33 km gara trase, dodot iespēju atbilstoši spējām izvēlēties 2,5, 7, 16,5 un visu 33 km garo distanci. Finišā nepārspēti palika mājinieki. Ar 4 sekundžu pārsvaru uzvarīs cīnie Raimo Vīgans, aiz sevis atstājot slēpotājus no Talsu komandas Maisport veikals. Savukārt sieviešu konkurencē uzvaras lauru šoreiz plūca madoniete Kiti Jauziņa. Līdz ar profesionāliem slēpotājiem un ikdienas sporta aktivitāšu cienītājiem, slēpotāju rindās savu sportot prasmi apliecināja arī mūziķis Inters Busulis, kur šoreiz nenoliedzami bija visu sacensību dalībnieku uzmanības centrā. Neizpalika arī slēpojumi pašai jaunākajai paaudzei, vecuma grupā līdz 10 gadiem, no kuriem vairāki sākuši mācīties slēpot vien šo sezonu. Jāpiebilst, ka nākamais tautas slēpojums, kas aicina piedalīties ikvienu, ir paredzēts jau šīs nedēļas nogalē Ogrē.